Ceļu remonta un grandu ceļu asfaltēšanas sezona arī pilnā sparā. Kamēr vieni posmi ir jau gandrīz gatavi nodošanai eksploatācijā, citi vēl gaida savu atjaunošanu, tostarp par valsts piešķirtiem līdzekļiem COVID-19 seku pārvarēšanai. Drīzumā ceļu būves speciālistiem jau sāk darbi Jaunbūvē un Gajokā. Ir atlikušas burtiski pāris nedēļas līdz lielas autostāvvietas pabeigšanai pie daudzdzīvokļu mājām Jātnieku ielā 93 un 93A, kas tiek ierīkota, lai atslogotu caurbraucamos ceļus pie Daugavpils būvniecības tehnikuma. Seguma ieklāšanas darbi jau noslēgušies, atlicis vien labiekārtot zaļo zonu. Analoģiska situācija ir arī Grīvā, kur skolas Pieneņu staru ielā, kas agrāk bija ar grants segumu, tiek pabeigti pēdējie darbi – piebrauktuju pie privātmājām asfaltēšana. Darbi notiek arī Sloku un Liepu ielās, kur pirms tam darbus veica Daugavpils ūdens speciālisti un bija izbūvētas arī citas komunikācijas. Šeit tiks ieklāts kvalitatīvs segums un ierīkot arī neliela autostāvvieta. Saskaņā ar līgumu darbiem ir jānoslēdzas līdz vasaras beigām. Ievērojamas pārmaiņas sagaida arī fabrikas ielu Gajoka mikrorajonā, kur pilsēta vides revitalizācijas projekta ietvaros ekonomiskās aktivitātes uzlabošanai ir plānots sakārtot posmu no dzelzceļu līdz centrālai ielai. Tādējādi tiks ievērojami uzlaboti apstākļi gan vietēji iedzīvotāji, gan uzņēmumu autotransporta kustībai. Lēmums par kredītu šī projekta īstenošanai bija atbalstīts pēdējā pilsētas domes sēdē. 15. jūlijā Daugavpils pilsētas domes sēdē deputāti arī atbalstīja ideju par pašvaldības aizņēmumu Bauskas un Groģņas ielas asfaltēšanai. Šo un piegulošo ielu iedzīvotāji ir ļoti ieinteresēti, jo transporta kustība pa pašreizējiem ceļiem rada daudz putekļu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.